Tagad esmu pa savu dzīvokli. Man te nekas tad nav. Te man kaut kāds zupšķīvs stāv. Te man zeķīts. Te ir divāniņš. Te loks. Loks, kaķis viss kruži. Nu, te ir tā. Tā kaķis te mazgājās. Lampiņa pastiprinātāja un paleti mākslinieka. Avīs kaut kādu mētājās. Porķiks kaut kāds, te visādi kušsunti. Vecs tilgors. Vēļa stāv man te. Tas ir rokas mikstinātājs. Tāda mums gaisma uzreiz. Man ap... Virtuvē mēs iekājām. Šitas ir linulējs. Šis linulējs ir sienas linulējs. Pirkts. Oh! 17 gadus atpakaļ. 17 gadus atpakaļ pirkt linulējs. Šis bija lētākās linulējs. Viņš maksāja vienu latu kvadrātmetrā. Vienu latu kvadrātmetrā. Nekā tas zeltnēs, man te bija te mebels, un es izbraukāju, un es te vienkārši izgriezu un ielīmēju. Man pie sienas tāds tur ir. Šis man patīs uztais, kurš ir no 87. Gads. Varbūt 86. Nu, 30 gadi. Grunte. Špaktele. Vēl viena apavi. Retro vāze. Protams, tur korķietis nopinālu nokritinājis pacēles. Tur viņa plāva tiekšā, tas ir pristāvējā pie zemes. Gruškast, leduskaps. Reiciņa stāv. Ai, es kaut ko tīrīju. Ai, es tur tīrīju, tur gruškast tīrīju, tur reiciņa izlika karā. Tikam ir toši tā nāk no sienas arā. Tāda vienkārši tur apakšē siena ir tik plata, viņa gar sieni iet. Vienkārši, nu, ja gribu, lai pie sienas iet, tad man lejā jākaļās, viņiem jākaļās, sienā jākaļās. Nu, stulbi, jā. Nu, es nezinu, kaut ko. Ne, remonta, es gribēju kaut ko uztaisīt tevi virtuvē, nu, tur atvaru būs uztaisīt lielāku. Tā, un tam man kaut kādu jāgriež nost, jāliek tur tā, kaut kādu huļu. Vai arī vajadzētu izgriezt te cauri, izgriezt tigri, es nezinu. Grūti pateikt. Tā, protams, tas ir, tā man tur šādiņas. Šitie bija beņģi, bija augsti. Es nozaģēju. Kājas, vispār, vienam nozaģēju, un otru vēl bišķi vairāk nozaģēju. Tie, bet tie, šitam riņķis kaut kur nukrita, nuplēs. Bija nukrās vai mēl, un tagad vairs jau nav. Tas arī, principā, 86. Gads, ne, bet kaut kāds 90. Toči. Tā, tumsā mēs ījam. Tumsā mēs ījam. Tur man ir šības mīkstās. Pirste. Te patās man ir pocis stāv. Redziet, duša. Var iztākt gaismu. Duša. Tāda duša iztās. Vienkārši apkārt visādi. Pūveru visādi, huiņa visāda, mazgāšanas, kā es izmantu plauku. Te man ir bardeks, te mēkšanas, šis man boilerītis 15 litrīgais. Un telefons, pa kur es man no zvano pagātnes un sūdzās. Un es uz nākotni zvanu, varu zvanīt. Man zvanā pagātnes. Šumašīna, ko es tikai nesen pirms pārdienām šuju arī zingri šumašīnu. Nu, visādas. Kur vistīts un tam līdzīgi. Viņu salauz to, tikai to iekšā. Kas ir mans grīdis? Tā. Protams, nu, kas te tāds? Nu, šitas ir, aiznesu šūniklajā. Tur ir visādi katliņi, visādi, nu, sūdi, visādi. Īstenībā es neizmantu, bet tikai tur ir kādi katliņi, ļoti daudz, visādi elektriskās iekārts. Toster visādi, tos šunīt jēdnes, es viņus, nu, varbūt tās ļoti reti, kad izmantošu. Šitie tādi apavu, ko es nopiku, hreni jau zinu, kaut kādu 2006. Gadā viņiem 10 gadi ir. 10 gadi, jā, 10 gadi. Pa lēto nopiku, tur bija
Tur ir pungals saplēs. Pungals tur sadīrē, tur saplēs. Bet viņi ērti. Ērti viņi ir. Tāpēc nemēt tā arī. Nu tā, tie slieksnes, kas tās durvis, kas nav saties, man te būs bīdāmās durvis. Ieplānots jau, ziniet, 3 gadus. Man korderā stāv, tur, kas saucās, ir aprāts. Viņi kā bija paredzēta te grīda. Un grīda beidzās pār, te tās sliksnītes un tā. Suma te tādi grīda, tas grīdas ir. Nu, nezinu. Man vienkārši es te... Un tā. Pēdzis bišķi tālāk, vēl ir tā. Mēs tā. Reku, šitas ir man šķirba tāda. Es neesmu remontu sataisījis, neesmu sataisījis. Un tā man ir sienas lampa. 4 vārti, spuldzīt 4 vārti. Lineāli pie sienas. Šitais šī mašīna, kaste. Rūkas kājas. Ka man tur tāds bardaks. Elektriskais pulkstenis. Elektrons arī tas omītie, kas dāvināts kaut kādu jubileju. Protams, ka te tāda sēja. Tas ir kartoniņš, man tāds stāv viens. Man nav nekā kartoniņš. Šitas dators. Mac Pro. Nekur te man viss slēdz zarā, viss man saslēgts uz šitie viss ir. Makros slēdz par barā viss. Vien tikai rolēt. Šitas, būtais vats iet uz tumbiet. Lai tumba arī atslēdz. Mums ir kaut kāds skanē tumba. Un izrādās tā tumba vienkārši skanē. Šis maniem 11 volt dēļa monitoriņš. Webkamera kaut kāda antīka. Citais disks viens. Būtais kaut ko citur mētājās. Tā ir Wi-Fi. Nu, tas ir klaviatūra bezrod. Tā bezrod pele. Hubi arī tiek iekšā, jo. Mans vecais telefons. Es tikai tādu kruķi izmantoju. Man krutā kruķi nevajag. Man nekā grib pirināt visu sapikušu kā krutos kruķus. Un tikai dzīvi bojā. Šeit man atradās signauda. Tur ir tikai 2 eiro. Es nav pacelt var. Blin, kabatā 2 eiro, blin, jokai 2. Un pēc biksē var palikt. Tā. Šitajā es ēdu zupu. Šitā vajadzētu tikai mestarā. Nu, tāda kafija. Klavitūra. Arī blin, 10 gada tā klavitūra vairāk. Pēlu tādu. Paliknīt šitā vādu, nu, gai nost. Bija arī šī tīra āda. Te bija arī āda smuka virsū. Blin, noplēst nost, jo viņi bija nesmuki jau bija. Nu, izplīst tāds caurums, izplīst. Nu, vai roka. Nu, nekas nav. Kas man te stūri ir? Tas monitors izjaukts un porķiks, kurš man neiet izjaukt. Vai tā riska visādi, nu, visādi. Tā ar pēlējoši, bet viņam tas sticiņš beigts. Un vēl visādi. Nu, paties, pat. Jā, šitas vienkārši izkrit ārā no šitā. Ok. Ot tā, otiņas. Kā saucās retro, nu es nezinu, kā viņš vajadzīgs ir. Nu visādas kvīgi. Viņš tās termopastas nopīk pa dargo, blin, kaut kādiem 10 eiro. Es vēl neesmu izmantojis, gadu jau stāv, blin, neesmu izmantojis, blin, kaut huiņi. Es vienkārši izšķērdīgi dzīvoju vienkārši. Tagad es tur no glins pīliku klāt, visādi sūdu, un plaisi vienkārši. Plaisi. Redziet, cina plaisa, būs jātais remontē, jātais cīt. Viena saka tā. Linlejs ir vismaz 86. Gada, ja ne vecāks. Tas ir šis linlejs. Šis linlejs ir 30 gadi. Šeh linlejs. Kādreiz bija karos, tāpēc to nuņēmu nost. Un te salika, uzlika šeit visu. Apakšos ar silto, apakšu silto un tamlīdzīgi. Nu, arī kalpu, jo es neesmu vaskojis viņu gļini kaut kādu, nezinu, 5 gadus neesmu vajadzētu ievaskot īstenībā. Nu, tur tie stūrītie bija mans kapis, kamaliņi salik. Tur veseli, divi veseli, un tur gabaliņiem salik. Gribētos ikā jau kaut kādu, bet, nu, ja šitas...